Čau! Man ir liels prieks tevi redzēt atkal Drogas YouTube kanālā. Mani sauc Laura, un šajā video es tev parādīšu, kā soli pa solim izveidot šo klasisko acu skrīmu. Nu tad tā, sejas bāze ir uzklāta, un varam tiepties klāt acīm. Kā acu bāze es šoreiz esmu izvēlējusies konsīleri. Uzklāšu vēl pavisam nedaudz. Man personīgi patīk izmantot konsīleri kā acu bāzi, jo uz tā daudz izteiksmīgāk izceļās acmēnes, bet ir jāskatās individuāli. Man personīgi ir normāla acplakstiņa. Dienas laikā tie nemēdz sataukoties, tādēļ es pārsvarā izmantoju konsīleri kā savu acmēnu bāzi. Tām, kuram ir vairāk taukaina acplakstiņa vai arī ir nosēdies acplakstiņš, tad gan būs jāizvēlās ūdensnoturīgā acmēnu bāzi. Pirmais tons, ko mēs izvēlamies, ir gaiša brūns. Viņam vajadzētu būt pavisam nedaudz tumšākam par tavu ādas krāsu. Mēs to sākam ieklāt un pludināt acu locījumu līnijā. Lai mēs labāk redzētu acu locījumu līniju, spoglīti nevajadzētu turēt pilnīgi taisni, bet to vajadzētu nedaudz turēt slēgt ar skatu tajā, un tad var labāk redzēt, kur mums ir šī te locījumu līnija. Tā mēs šo gaišu brūno tonīti ieklājam un nedaudz papludinam uz augšu. Pludinot, kad tiekam līdz ārējam kaktiņam, vienmēr pludinam uz augšu. Nākamo izvēlamies vidēju brūnu toni. To klājam tikai locījumu līnijā, pavisam nedaudz papludinot uz augšu. Bet ne augstāk par iepriekš uzklāto gaišu brūno toni. Ja mēs redzam, ka gaišu brūnais tonis, kuru mēs uzklājām pirmo, vairs nav īsti redzams, mēs viegli pārējām pār tikko uzklātajiem tonim, to padarot nedaudz gaišāku. Tālā veidojas tāda smuka krāsu pārēja. Lai acu skatiens izskatītos dziļāks un vairāk būtu piemērots vakara make-upam, izvēlamies tumšu brūnu toni un pavisam viegli klājam locījumu līnijā, pavisam nedaudz papludinot uz augšu, tā teikt sapludinot tagad tumšāko tonīti ar iepriekšējo, kas bija vidēji tumšu brūnais. Uz otiņas paņemam pavisam nedaudz šo tumšu brūno. Vislabāk ir ēnas pludināt lēnām un pakāpeniski, lai tās būtu vieglāk izpludināt. Arī šoreiz uzdevums ir nepludināt pārāk augstu tā, lai būtu redzams iepriekšējais brūnais tonis. Kad tumšu brūnais tons ir uzklāts, tur, kur mēs redzam, kur tas beidzās, pārējam pāri ar otro toni. Lai šī pārēja izveidotos maksimāli maiga un nebūtu iespējams redzēt, kur ir šīs te robežas starp tumšu brūno, vidēju brūno un gaišu brūno, sanāk vairāk kārt iet pāri un pludināt toņus. Tādēļ ideālā gadījumā, lai pludinājums būtu maksimāli tīrs, katrai ēnai vajadzētu savu otiņu. Tālāk ir nedaudz mazāk izmēru otiņu. Es sāku klāt vidējo ēnu uz lakstiņa ārējā kaktiņa daļas. Varētu jau sākumā ņemt pašu tumšāko ēnu un klāt uz ārējā kaktiņa, bet lai iegūtu maksimāli maigāku pārēju, es tomēr iesaku ņemt vidēju brūno ēnu un tad jau pēc tam tumšu brūno un tās abas ēnas sapludināt kopā. Un tagad es ņemu tumšu brūno ēnu un viegli to sāku klāt uz ārējā kaktiņa, sapludinot abus toņus kopā. Tālāk uz acu plakstiņa, respektīvi no iekšējā acu kaktiņa līdz vidum, mēs varam klāt vai nu gaišu un matētu acvēnu, vai, piemēram, gaišu un spīdīgu acvēnu. Personīgi man patīk spīdīgas acvēnas, tādēļ es arī esmu izvēlējusies klāt spīdīgu acvēnu, tādā šampanieša tonī. Tad es sāku no iekšējā acu kaktiņa un viegli klāju un pludinu uz centru.
šo te gaišo ēnu es klāju līdz lūcīm līnijai, ne augstāk. Un pavisam, pavisam viegli ar to, kas ir palicis pāri uz otiņas, es maigi pārēju pāri šim te otrajam brūnajam tonītim. Lai skropstu līnija izskatītos izteiksmīgāk un skropsti izskatītos biezāks, mums tā ir jāpatumšina. To var izdarīt ar acu zīmuli, acu laineri vai acu ēnām. Šoreiz es izvēlēšos acu ēnas. Uz ļoti smalks otiņas es paņemu vistumšāko acu ēnu, tā var būt gan tumša brūna, gan melna, un viegli to iepludināšu skropstu līnijā. Tai nav jābūt biezai, galvenais, lai tā ir vienmērīgā tonī. Lūk, arī var redzēt, kā izskatās, kad skropstu līnija ir iezīmēta, un kā izskatās, kad tā nav iezīmēta. Tālāk es ņemu vidēju brūnu ēnu un uzklāju to pa visu apakšējo lakstiņu. Viegli papludinot uz leju. Izteiksmīgākam skatienam es ņemu tumši brūno ēnu un uzklāju to uz apakšējā plakstiņa ārējā stūrīša. Lai iegūtu vieglu lifting efektu, es paņemšu to pašu izgaismotāju, ko es uzklāju šeit, un es uzklāšu viņu uz uzacskalu. Un viegli savienošu kopā šeit. Šo pašu izgaismotāju es arī uzklāšu uz iekšējā atskaktiņa. Tagad atliek tikai atlocīt skropstas un uzkrāsot skropstušu. Lūk arī gala rezultāts. Ceru, ka mani ieteikumi un šis video tev bija noderīgs. Paldies, ka skatījies un tiekamies nākamajā video!